Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā kļuva zināms, ka tiek atcelta tradicionālā sēņu izstāde Latvijas dabas muzejā. Jo sagādāt izstādē nepieciešamās sēnes gluži vienkārši nav iespējams. Nelabvēlīgo laikapstākļu dēļ sēņu mežos ir ārkārtīgi maz. Ja nu pastāv gan cerības, ka laikam kļūstot lietainākam sēņu izstāde varētu notikt vēlāk rudenī. Un kāda būs laikapstākļa šonadēļ, to uznāsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt! Labrīt! Nu, man liekas, tāds nebijis notikums, ka tradicionālo sēņu izstāde atceļ. Jā, es neatceros. Gan, jāsaka, esmu ļoti, ļoti sekojis līdz visus gadus, bet kaut kā nav iekritis prātā, ka kādu gadu nāktos atcelt. Varbūt, ka mēs esam pārāk pieraduši, ka tajā sēņu izstādē ir desmitiem sugu un mikologi negrib šogad ar 15 iztikt. Bet pagājušajā pirmdien mēs secinājām, ka Toms Brits nav pie tā vainīgs, ka tā sēna nejauk. Tur jau laikapstākļi. Laikapstākļi vainīgi. Sociālajos tīklos brīvdienās varēja redzēt, pa kādam kaut kur bija izdevies, runāja, ka pie jūras mežos esot mazliet vairāk sēņu. Bet šonadēļ laikapstākļi noteikti ies tajā virzienā, kas ir labvēlīgs, lai sēnes parādītos, jo ja vēl tagad nedēļas sākumā lietus nebūs pārāk plašs, tad no nedēļas vidus Latvijā ieradīsies Atlantijas ciklons. Sen pie mums tādi nav bijuši, kas nozīmē, ka katru dienu līs, lietus nebūs ilgstošs, piemēram, tā kā vakar Latgalē, kad nelija daudz, bet lija visu dienu smidzināja lietus. Bet nedēļas otrajā pusē tādas īslaicīgas lietusgāzes uznāks katru dienu. Un ja par temperatūras režīmu runā, tad līdz trešdienai, ceturtdienai ar katru dienu kļūs arvien siltāks. Tā kā tās lietusgāzes būs pat ar pērkonu negājus. Tādas itin vasarīgas būtu pārspīlētas teikts, bet salīdzinoši siltas. Jo trešdien, ceturtdien temperatūra sasniegs 14, 18 vietām Zemgalē, Kurzemes dienvidos līdz 20 grādiem. Bet pēc tam nedēļas otrajā pusē temperatūrai būs tendence pazemināties un nedēļas nogalē brīvdienās jau tie pārsvarā būs 11, 16, 10, 15 grādi. Ja paraugāmies reģionāli, tad tiešām septembris līdz šim pie mums Baltijā, Skandināvijā ir bijis krietni vēsāks nekā citvieta Eiropā. Es ceru, mēs tūlīt varēsim apskatīt karti. No 1. Līdz 11. Septembrim temperatūras novirz no normas Eiropā. Mēs redzam to zilo blāķi Eiropas ziemeļu un austrumu daļā. Kamēr Lielbritānija, Francija, Vācija, Benelux valstis, tur jau tā parasti ir siltāki septembri un šogad vēl siltāks. Un, piemēram, Francijā šodien spēkā ir brīdinājumi turpmākajās dienās par karstumu. Tur Bordeaux pusē, tātad Francijas dienvidrietumos līdz 35-38 grādiem karsts. Mums silts septembris pagaidām nav saskatāms prognozē. Tie 20 grādi, kas varētu būt trešdien vietām, arī izskatās tādas siltākās septembra dienas. Bet labā ziņa, ka salnu nebūs šonadēļ. Līdz ar lietus mākoņiem līdz ar brāzmaināku vēju. Naktīs temperatūra tomēr turēsies diezgan stabili tā virs nulles, un nākamā nakts būs dzestrākā, kad vietām vidzemes rietumos. Jā, mēģina ieraudzīt pozitīvo tur, kur tas ir. Bet es domāju, ka ir cilvēki, kas jau projām peldas jūrā un tagad aiziet līdz jūras krastām vietām, un ojojoj, baigi tālu jāiet. Jā, tā jūra atkāpusies. Jā, es jau pagājušajā nedēļā varētu būt laicīgāk par to ziņojis, bet es vienkārši gluži vienkārši nebiju pats bijis pie jūras un kaut kā nepaskatījos tos datus, jo ūdens līmenis Latvijas piekrastē tomēr tik bieži nesvārstās. Šīs fotogrāfijas no Mērsraga un no Ainažu Kuivišu Saledzgrīvas puses visā piekrastē no Ainažiem līdz Kolkai ūdens līmenis ir pazeminājies. Tas ir ilgstoši valdošā austrumu puses veidēļ pēdējās dienās ziemeļa austrumu, iepriekš dienvidu austrumu vēju. Ūdens no līča ir burtiski izpūsts ārā jūrā un pazeminājies vidēji par 20-40 cm, bet tā kā Latvijas piekrasta ir diezgan sekla, tad tie 20-40 cm rezultējas desmitos metru, kas ir atbrīvojušies no ūdens. Redzams, tās pludmales daļas, kas parasti ir zem ūdens, šobrīd ir labi apskatāmas. Tie skati ir tādi ne ekskluzīvi neredzēti, bet neierasti. Jo paskatījos arhīvā 2016. Gada rudens. Es pieļauju, ka jūs arī atceraties, ka toreiz no Kolkas ūdens atkāpās tik tālu līdz pat Bākai. Tie bija pat vairāk 100 metru. Nu, tie, kas toreiz brauc skatīties Kolku, šobrīd tie skati nav tik neparasti, bet pēdējo gadu griezumā viens no zemākajiem ūdens līmeņiem, kāds Latvijas piekrastē bijis, līdz trešdienai vēl var paspēt, jo saglabāsies dienvidu austrumu dienvidu vēji. No trešdienas ūdens līmenis pakāpeniski sāks paaugstināties un atgriezīsies normas robežās. Jā, starp citu,
Starp citu, rudens nereti mēdz būt arī tāds vētrains laiks. Vai šobrīd mēs varam arī sagaidīt tuvākajā laikā, ka vējas stiprums varētu palielināties? Pagaidām ne. Labā ziņa, starp citu, par vējiem runājot, ka vējš reģionā vispār parādīsies, jo mēs ļoti bieži runājam par enerģijas nozari. Un Skandināvijā, Dānijā vējš ir svarīgs, lai saražot enerģiju. Un tieši šī nedēļa būs ar tādiem stabiliem, labiem vējiem, lai ražot elektroenerģiju. Turklāt šis ciklons, kas atnesīs lietu arī pie mums, nesīs daudz nokrišņu Norvēģijas, īpaši dienviddaļā, kur ir lielākās hidroelektrostaciju jaudas. Tā ka kopumā laikapstākļi šobrīd ir cik nu var uz to pareizo pusi iet arī ies. Un Latvijā šonadēļ lielākajā valsts daļā nokrišņu daudzums būs 10 līdz 20 mm, kas nav pārāk daudz, bet sausumu mazinās. Bet Vidzemes rietumdaļā, arī Kurzemes rietumdaļā tuvāk piekrastei nokrišņu daudzums var sasniegt 30 līdz 50 mm. Tā ka kopumā tiešām mēs ejam tādā itin labā virzienā laikapstākļu jomā, jo arī netika augsts, lai vajadzētu slēgt apkuri, kā tas brīžiem ir šajās dienās tā sajūta bijusi. Un droši vien, ka neviens vien ir sācis kurināt, un arī parādīsies nokrišņi. Tā ka es domāju, ka itin iepriecinoši prognoze. Negluži atpūtniekiem, kas gaida atvasaru, bet kopumā tautsaimniecībai derīgs laiks. Un baudām to, kas ir. Jā. Paldies par plašāku ieskatu.